Labdien visiem klātesošiem! Esmu Ivo Lakučs, Valmieras domas deputāts, Latvijas Olimpiskās komitejas izpildu komitejas loceklis un Latvijas riteņbraukšanas federācijas BMX galvenais treneris. Un arī man ir labas ziņas, ne visi slikts. Es jau biju paredzējis, ka man būs varbūt kaut kā jāpārstrukturē šī saruna uz pozitīvismu, bet runājot, un 2 gadu atpakaļ pirms Olimpiskām spēlēm Londonā, rokot BMX trasi pie Valmieras Rubenē, kurai bija jākalpo kā sagatavošanās trasei uz Olimpiskajām spēlēm, nevarēja iedomāties, ka šodien stāvēs šeit un man tiks uzticēts uzdevums prezentēt jaunu sporta attīstību saistībā ar manu pārstāvēto sportu un ne tikai. Tāpēc man ir liels gods un pienākums jūs informēt par Valmieras sporta attīstības Vidzemes Olimpiskā centra attīstības vīziju. Personīgi uzskatu to par lielu mūsu darba novērtējumu un lielu soli turpmākajai attīstībai, motivācijai un cīņai par visaugstākajiem sasniegumiem. Valmiera ir neapšaubām Vidzemes sporta reģiona centrs, gan pēc ģeogrāfiskā atrašanās, gan pēc deleģēto olimpiešu skaita un uzrādītiem sportiskiem rezultātiem. Turklāt Valmiera ir viena no vadošajām pilsētām Latvijā, kurā procentuāli skolu jaunieši ir iesaistījušies, jeb saista savu izglītošanos ar sportu, iekļaujoties sporta skolas sistēmā. Kā saka, kaut kāds šajā gadījumā izcils sporta bacils Valmierā mājo. Un tiešām no dalīna laikam, ar ko arī būs viss tas tālāk saistīts. Šobrīd, lai cik tas ir dīvaini, skan tieši vairāki olimpieši un ar pašu olimpisko čempionu priekšgalā ir sagatavoti Valmieras sporta bāzēs, kas manā skatījumā arī visu komiteju, kas ir bijuši šajos ilgmūžīgo sportisko auru, pa lielam jau sāk zaudēt un lielo sportistu pieplūdumu vairs nespēja turēt. Mums ir peldbaseins, kas jau ir 38 gadus vecs, ja? Atklāts 75. gadā. Mums ir Jāņa Daliņa stadions, leģendārais stadions, kurš jau tāpat jau ir funkcionāli un estētiski novecojis. Tāpēc visu to uzlabojot un lai arī Valmiera turpmāk dēvētu par Vidzemes Olimpisko centru, tad visam tam ir nepieciešams veikt būtiskus ieguldījumus. Un darbs jau ir sācies, un varu jums ar prieku informēt, ka būvprojekta izstrāde ir sākusies, un 3 lielas sadaļas 3 projektos ir paredzēta. Viens ir tā paša peldbaseina izveida, BMX riteņbraukšanas trases celtniecība un vieglatlētikas stadiona rekonstrukcija un vieglatlētikas manēžas būvniecība. Ja skatāmies mazliet sīkāk, tad BMX riteņbraukšanas trasa tiek būvēta tādā kā transformējumā sektā BMX trasē ar nojumi 9000 kvadrātmetru platībā, kas ir domāta nekur līdz šim pasaulē, Eiropā nekur tāda nav, kas ir domāta transformējama, nolīdzinot trasi, veidojot citus sporta veidu bāzes, izmantojot sacensībām, un pats galvenais, kāpēc tāda ir domāta, jo tie mūsu laikapstākļi, diemžēl, neļauj pilnvērtīgi sagatavoties dēļ lietiem, dēļ garās ziemas, bet ar šādu nojumu mēs viennozīmīgi 1,5 mēnesi rudeņos dabūnām vairāk braukāties un 1,5 mēnesi pavasaros ātrāk, kas ir ļoti būtisks sastāvdaļa visā treniņu procesā. Un kā jau arī iekšā tur viss plānojās, tad ir visa starta barjeras attiecīgi pēc starptautiskās riteņbraukšanas noteikumiem ir transformējums, demontējums, atkal uzstādāms un mūsdienās tās tehnoloģijas jau ir ātri pielāgojams un izveidojams. Tāpat blakus tai visai trasei, visai tai nojumei tiks veidots paralēli apzaļumot teritoriju, kurā par galveno izstādes objektu būs olimpiskā čempiona ritenis, pilnā mērogā, kur jebkurš varēs aizbraukt un
apskatīties, uzsēsties un justies, kā varbūt Mārš Strombergs Olimpiskajās spēlēs. Nākošais liels projekts, protams, ir peldbaseina celtniecība un visi ar to saistītie paredzētie nepieciešamās lietas. Un zīmīgi ir tas, ka tas būs blakus jau esošajam Olimpiskam centram Rīgas ielā 91. Un būtiski un interesanti projektā ir paredzēts, ka tas būs zem vienas nojumes, gan baseins, gan tā apjumtā šajā gadījumā patstāvīgā BMX trase vai jebkāda cita sporta veida. Un tas tikai pilnveidos un attīstīs visu to sportu sistēmu un to pieejamību visiem citiem sporta veidiem, izlasēm, citiem valsts komandām un tā joprojām. Un visbeidzot, vieglatlētika, kas Valmienā ir bijuši arī īpaši populāra un aktīva un arī ir viena no prioritātēm, zinot vieglatlētikas lomu visu citu sporta veidu attīstībā, tad arī vieglatlētikā ir nepieciešams Jāņa Daliņu stadiona rekonstrukcija, paredzot arī celiņus vairākus un tāpatās arī sektorus, visu veidu sporta disciplīnu veidu sektorus un kopā veidojot tādu kā tiešām Vidzemes lielu reģionu centru. Un nobeigumā gribu teikt, to Valmieras pilsētas un Valmieras sporta vadības fenomens slēpjās tajā, ka mums ir sadarbība ar labākiem sportistiem, ar labākiem treneriem, un uzklausot viņu vēlmes, viss tiek iekļauts sporta būvju attīstības konceptā. Un arī šis nebūs izņēmums, tāpēc, ja mēs sportisti un treneri mums būs kaut kāda maza taktiska niansīta iestrādāt šajos objektos un 100% ticība tam, ko mēs darām, tad arī nākotnē mana pārliecība ir, ka mums būs veselīgi un dzīvespriecīgi bērni, sportot griboši jaunieši un augsts sasniegums sportisti ar visaugstākiem mērķiem. Lai mums visiem kopā izdodas. Paldies! Paldies, Ivo! Tiešām no visas sirds vēl, lai Valmieras Vidzemes sporta centra auru. Agris Kanciems